Re, viss ēters ir te! Uz Polijas un Baltkrievijas robežas vairāki tūkstoši migrantu joprojām mēģina iekļūt Eiropas Savienības teritorijā. Spriežot pēc Polijas varas iestāžu teiktā, nelegālie robežas šķērsotāji tiek izķerti un iepriekšējās diennakts laikā tādu varētu būt ap 60. Polijas tiesību sargi ziņo par daudziem simtiem robežas šķērsošanas mēģinājumu, kuri gan esot atvairīti. Mūsu filmēšanas grupa ir Polijā un vairāk stāsto Dita Krenberga. Šis ir Bialystokas apkārtnē lielākais bēgļu un migrantu uzņemšanas centrs, kur tiek ievietoti arī tie, kuri no Baltkrievijas ir tomēr iekļuvuši Polijas teritorijā. Jo sākotnēji tos, kas mēģina tikt pāri robežai, poļu spēki cenšas atturēt no tā. Tad, ja kādam izdodas izbēgt, tos mēģina noķert un sūtīt atpakaļ uz Baltkrievijas pusi. Bet, ja tas neizdodas, tad šie cilvēki nonāk šādos centros kā šis, un šeit ir vairāki no Baltkrievijas pārbēgušie migranti. Šis vīrietis ir vietējais polis. Viņš negrib atklāt savu vārdu un stāsta, ka ir sastapis bēgļu grupu mežā un palīdzēs tiem nokļūt līdz apdzīvotai vietai. Tagad viņi ievietoti šajā centrā. Pieci cilvēki no Irākas, jā. Es nepārstāvu nekādu organizāciju, es vienkārši šos cilvēkus satiku. Starp irākiešiem bijuši 4 vīrieši un 1 sieviete. Gribot tagad viņiem nodot palīdzības sūtījumu. Ēdienu viņiem nevajag, mēs atnesām drēbes. Polijas varas iestādes stāsta, ka pierobežā esošo migrantu noskaņojums ir agresīvs. Tie apmētā policistus ar akmeņiem, koka gabaliem un ar baļķiem cenšas radīt pārāvumus žogā. Kopumā Polijas sabiedrībā gan valda visai noraidošā attieksme pret migrantiem. Ir grūti skatīties šiem cilvēkiem, kur uzvedas kā zvēri, viņi lauž žogu. Tas tiešām ir šausmīgi. Man ir bail, ka sāksies karš. Cerības uz kādu situācijas normalizēšanos tiek saistītas ar iespējamību, ka Eiropas Savienība varētu noteikt sankcijas pret tām amatpersonām un aviokompānijām, kuras iesaistītas migrantu transportēšanā. Odita Krenbēga, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Bialystokas, Polijā.